Ne tagad, tā kā tas bija agrāk pieņemts. Nu, bija sveicieni no dažādām pilsētām un tā tālāk. Tagad viesi no Liepājas. Labvakar, maestro! Esiet sveicināti komponista viesi. Tad, kad mūs uzaicināja no Latvijas rietumiem piedalīties šajā konceptā, mēs domājam, ka kaut kas ir jādāvina. Bija dažādas runas, bet mēs novienojamies apmēram 30 sekunžu laikā. Bet pēc tam. Tie, kas ir Liepājas tūmā, zina, ka no vietējā zooloģiskā dārza ir izmucis ķengurēns. Mēs domājam, aktivizēsim visus spēkus, noķersim viņu, bet zinot maestro attieksmi attiecībā pret dzīvniekiem, šis lēmums tik ātri deletēts. Tādēļ, maestro, es ceru, ka pietiksim kādam laikam. Kā jūs saprotat, tie ir sērkociņi. Godāmā publika tajā laikā, kad tika dibināts Liepājas pilsētas kokapstrādes kombināta Baltija, kurā arī bija cērkociņu fabrika, vokāli instrumentālais ansambles Credo, ir pagājis diezgan daudz laika. Būtībā mēs esam gandrīz 40, neuztraucies, visi viņi šeit nebūs. Tadēļ mēs apskatījāmies 1981. Gada ģeniālās režisoras Svetlanas Rudzītes televizijas raidījumu ar nosaukumu Ielūdz Raimonds Pauls un mēģinājām atpazīt paši sevi, nu un kas no tur iespējams vēl būt. Un tad man izdevās no Dienvidu Kurzemes jaunā, no Dirvinu Kurzemes reģiona dabūt varatbaukumu. No skaistās Baldones ģitāra spēles maģistru Armanda Augsni. No Liepājas mūzikas instrumentu veikala šefu Jānu Štenbergu. Un cilvēku, kurš šīs izpildītās dziesmas varētu teikt, ir nu, oriģinālā versija. Pirmats, ko viņam sauksim kā gribu, Gunts Veits! Un ja kas mani vairāk nekā pusgadsimt, jau mans nosaukums ir Valdis Skuiņš. Orkestrs ir kārtībā, maestro, džentelmeni, koris, nu tad, lai notiek, meitene ar kaulu ziedē. Mom.
Paldies!